Māc mājās Čehija, štuk 3 braucam tūlītās. Mums riktīgi sasteigts rīts bija, tāpēc, ka Guns nepiecēla mūs apzināti. Viņam vienīgiem bija modinātājs, viņam misija bija piecelt mūs un viņš vienkārši nepiecēla. False alarm. Viņam paveicās, ka Agars nesteidzās, ka Agars arī nebija baigi laicīgi, ka mazie kavēja arī. Kāds sakās, ka man paveicās, jums paveicās, jūs vēl gulējāt, es ne. Tāpēc, ka tu mūs nepiecēli, Leņ. Es piecēlos no mūs, tev bija jāsajūt, ka es kustos un viss. Hači, kā tu iedekāt savu fonu, mēs slīpēt, zēr vēl, stāsti man braukt, bet cik es skatos. Tas laiku kuņi zem, es nesaprotu. 3. klips jau. Reku, šāds ir tas laiks, ka mēs braucam mājā. Slapš, līs pa nakti, 20 grādi, bet labi maucam uz silto Liepāju. Bet pēdējais iepirkums un es dīloju Prime pēdējās pils. Te 2 mēģinu pabitak Prime korķīt. Tā būs tev Lemon Prime, tas Lemon Lime. Jā, Lemon Lime dabūs korķīt pa 5 eiro. Labi. Korķīt, davai. Ok, būs. Es izņemšu no bankomāta. Viņa bija vienkārši maisiņā, tajā atvērtajā augstā stāvēja. Maisis apgāzās un izskatās Reku, mans Carspotting kanāls ir sācies. Valteram paldies, ka viņš pabrauc viņam garām. Uz 90. Tā brauc viņam garām neitrāli uzfilmē. Normāls drapaks. Pēdiņš nepaskatījās par. Te ir tāds freestyles. Nu jau tas ir principi jautājums. Agriks. Mēs arī nelaidīsim. Bļē, paskaties, tas ritenis tikko pieskārās ganīs. Kāds vecs krapā sev slēdz durvis ciet. Ej, tāds, viņš viens pats, viņam vispār izties, ka nebija pat fórumu. Čoks viņš brauc veikajā. Ko dari? Popo. Malā? Viņš mums virsū brauc. Man ir kamera. Tu brauc šurp tikai. Tev bail? Man jau bišķi bail, viņam man sasist. Eka mūsu čoms. Te mašinai pārrakstīts ir Arturs Virdzenīgs Vīnīgi pūks. Varam amplīmēt ar Vīnīgi pūku. Oh my god. Nu, čomiņ, kā iet? Mierīgs dzīvo, tā ka nekas nebūtu noticis. Mans Carspotting channels turpinās pastās uz šito. Bē, kā arī iepstē ir klāt, bē. Un reku tur tā pildās vēl 2 citas. Pasties uz šitā. Normāli, ne? Gumiju uz bumperu. Bļē, tos nepamanīju. Taču te normāli velk noteikti, viņiem tāds riepas aizmugurē. Priekšā bišķi ventilējumē, bremzīt, lai iet arī. Kājiņā. Tā kā vasarā. Nu, tev ir pitaks. Meklēju bankomātu. Pasties tām mizām. Slikti. Tāpēc, ka Dragēsam brauc. Dragēsam brauc. Ēdel brauk. Jā, skaisti. Viņš tā kā hibrīds noteikti skan. Nevar pat dzirdēt, ka pielaiž. Jā, tagad Tesla. Tu uzspied arī, viņš tā kā Tesla. Tāds. Tādu brauc mājās, ne? Bez ausīm Tādu būsim. mēs nosistos drīzāk. Man nav, ko tu man filmē, man nav ko teikt. Tu šitā brauc. Reku viņi tuvāk, man bija bail iet, tāpēc, kad īpašnieki bija tuvumā. Es gribēju nofočēties pie viņiem. Šitie aparāti jau normāli. Šitie arī normāli, man tas melnais patīk. Redzēji? Parādīt čo. Ei, tirs paskaties, kā viņš salocīts ir. Šis ir dabūjis priekšē. Šis ir tas sasistais. Bredzēl iPhone.
vēl 700 km līdz Čehijai, 350 guns brauks, 350 es, un tad Valters tikko teica, ka mēs visticamāk kaut kur vienos panākt būsim Čehijā. Mēs esam Sošicē, mēs esam atbraukuši. Gulēsim, celsimies un augsim tālāk pa lielam 6-7 no rīta. House stores regulāri. Nu, jau būtu tā bija jābūt cenā iekļaut. Dārgais ūdens. Nu, kā domāju, viņš ir pa brīvu tas ūdens vai nav? Viņam jābūt iekļautam cenā. Šitādām lietām būtu jābūt iekļautām. Kur viena gulta. Viena gulta. Govu nositām, lai šito paklāju dabūtu. Es nākotnē paņēmu labāko. Ko tu paņēmi? Šokolādīgi. Tur ir vēl 2. Tā ir šokolādi? Jā, pēc tur ir vēl. Tur ir 100 punkti jāmaksā pa viņu. Nu, nevajag būt. Viņam jābūt iekļautām cenā. Te ir marcipāns. Paļu bomb, tas ir jāmaksā. Nu, kas sakars vēl? Tas ir tev iekšā, te tā ķip nepaņēma. Labi, tev būs lētāk. Tu neesi redzējis, ka ir maziņš ledskapīts, un tik līdz tu kaut ko paņem, tur vienkārši visi ir tev pieliek klāt. Jā, tu man vēl noņems 20 eiro par to mazo šokolādī. Cik tad? Ko, tāpēc, ka viņai jābūt ir iekļautie cenā? Jābūt. Es gribu redzēt, kā tu strīdēsies viņiem, kad viņi tev prasīs pīt. Bet arī marcipāns. Bļē, tas ir jāņem. Zemes laikā dod. Tumšā šokolāde. Un marcipāns vidū. Diezgan daudz šokolāde, ļoti maz marcipāns. Es došu 6 no 10. Labnakt. Labrīt, es tikko sapratu, ka nav baigā jēga neko vairs filmēt, jo mēs braucam mājās un nekas interesants nenotiks. Kur sapirkāmies Tesco. Tagad maucām kaut 900 km līdz Polijai. Kaut kāda pilsēta, tur tā neatceros nosaukumu, tur tā arī iepirkšies, un tad visticamāk arī vienos panākt būsim tur. Mazie mūs baigi kaitiņš šodien. Tev vai airē ārā no tās mašīnas? Kas tev te ir? Tu pēc tūras un vēl atvēlē, cik tev gadi ir? Noslēdz mūs. 21. Jā. Es Liliputs esmu. Prātā ar tev 21, jā? Liliputiem vismaz prātā ir tas 21. Prātā man ir apmēram 3 gadus. Tā ir kā var nosaukt mūtu. Gāla ar mašīnu. Kā vārā? Pār, es uzgāju. Viņa vārdu. Viņš tur sajūgi izspiedīs. Labi, 3. Nē, labi. 2. Iečilo. Iečilo. Es pastāstu, cik te ir. Parādi, cik te ir. Te ir tik daudz iekšā. Un tagad pa 500 čehu naudām apmainīsim. Ņem. Viss ir idiots, viņš ir idiots. 21 eiro vienkārši tikko pārdevu pustukšu pudeli. Viņš lūdzu saka, ka tur ielēja. Es neielēju. Nu, kā garšo? Ir pagaršo. Viņš pēc sūda garā. Nē, viņš ir garši. Nē, ielu lūdzu. Es to tiešām. Nē, ir. Tas ir īsti. Lūdzu, Liepājā. Piešu. Labi, Liepājā. Nē, bet tagad. Man Liepājā būs. Nē, es tagad 15 Liepājā. Cik tu bārdos man aizpop? Es tagad 50 eiro. Eiro naudā. Vienu. Pagaid savu kortī. Es esmu priecīgs par savu. Nu, kā tu vērtē no 1 līdz 10 širo garšu? Miljons. Miljons? Jā. Es jokoju, ka man negaršo. Man arī vajag pagaršo. Man viņi tiešām negaršo. Honest rating galīgi sūds reāli. 8 no 10? Un tev viņš negaršo? Nē. Goņi, ejam tērēt man naudu jaunā. Man ir tā heitos par to, ka es tikko apzagu, bļa, mazu puišeli. Es reāli 12 gadīgi puišeli apskemoju. Viņš labprātīgi atdeva, viņš tik ļoti gribēja, bet uzreiz saprata, ka tu iepērnēji. Valters teica viņam nepērc, un tad viņš beigās vienalga nopirkt. Un es pat 20 eiro pārdevu pudeli, kurā bija šī tik daudz. Turpat nebija 100 ml iekšā. Tā, man ir 21 eiro, ko ņemsim.
Skrienam iekšā, lai Agris nepaman. Es Agrim neteikšu. Agris pats uzzinās tulīt. Reku ir mans pirkums pa Prime. Reku es jau esmu sapircies pa savu apskemoto draugu, un reku viņš jau plāno skemot mazāks vēl. Jā, bet Arčijs viņš dabūja 18 eiro profitu. Es pārdošu pa 18, bet es paturēšu pudeli. Es iedošu izdzert visu Prime, bet es paturēšu pudeli. Tātad es došu pa visu izdzert pudeli, es prasīšu 7 eiro. Bet es paturēšu pudeli. Un tātad, kamēr cilvēki neuzzinās, ka tas ir ūdens ar citronu un cukuru, tikmēr viss būs gan jau labi. Reku mums kaut kāda 700 pār kilometru līdz Polijai, Lodžai. Kas tur vispār ir, Gundi? Šopings. No pirmo bišķi pazāģies. Nu, bet to mašīnu, cik var plēst. Brauc uz brīvu. Vakar jau ielika otrā, viņš visu robu gāja par riņķu. Reku te baigi labie ceļi vispār. Un mums vispār gultnes aizmugurē vakar izbeidzās. Braukšana? Prognozes ir tādas, ka mēs būsim kaut kur 8 vakarā turtā tajā Polijā. Tad mēs vēl iepirksimies droši vien kādu stundu, 2. Un tad mēs vēl braucam kaut kāds 250 līdz citai pilsētai, līdz mūsu galvmērķim, kur mēs paliksim pa nakti. Un tad jau būs pa lielam kaut 2, 3, 4 pa nakti. Pagulēsim un tad brauksim ārā, būsim mājās vēl vakarā. Bišķi aizkavējamies. Maziņš Ventspils Paugurs. Lemberga Hūda. Lembergs labi pastrādājis. Reāli. Lovely weather. Man skaļi jāsaka, tāpēc, ka nevar neko dzirdēt. Lovely weather! Tev teikt priekšā vai aiz? Mēs esam kaut kādā manufaktūrā. Vēl veikalā. Vispār nezinu, kas kolonu. Un mums ir 7 zīdaiņi līdzi. Guns kā 2. Nu, jūs gribat, lai jūs notriec? Ej, tu! Džeksi, es nevaru. Priecīgs? Sēž man ir dziļš naids par maziem bērniem. Tā, ka dziļāks par dziļāko punktu pasaulē. Tas bez jokiem. Šīs mans pieticīgās mājas. Cik reizes tu te jau esi bijis? 3. Šī ir 4. Jā, un reka tur galā ir main final boss būdiņi. Tā mūsu mocija vecāka. Pazūda, tu nenākt apakaļ. Mošieši ejam. Ejam prom vienkārši. Ejam Nujorkerā. Jā, sen neesmu bijis. Baigā steigi. Mums tikai 1,5 stundu. Pat vairs nav pilna 1,5 stundu. Jāpaspēj visu kaut ko izsteigāt. Maķītis. Lēkā un tu atzīmēs un atkal aizem. Bet tad tas svars paliek. Dropset vai? Jā, dropset to vienkārši laiku. Tad tu nomirst. Tā kā legit puls apstājās. Mēs te esam apgājuši tādu mazu gabalu, mums tikai 50 minūtes, lai vēl visu izteigātu un pārēst un būtu atpakaļ busā. Guns vēl kafiju grib. Tas izklausās pēc you problem. Kur ir Vita kafē, tev neder? Nedar. Tu teici, ka tev neinteresē tas brands. Tur netaisīs tādu, ka man garšo. Man vajag īpašo. Es neņemšu tikai pliku kafiju. Guns special. Redzēs? Reku mēs atnācam ēst, reku ēdiens. Mums 10 minūtes vēl ir ko. Nav jau vairāk. Jā, mums kroči ir 5 minūtes un jābūt mašīnā. Mēs kavējam. Agris mūs sasitīs. 17 minūtes kavējam. Mēs kājam tieši 17 minūtes. Un vēl kāds 3 vismaz, līdz mēs tiksim. Tātad kāds 22 minūtes mēs kavēsim. Un tas būs 17+3, 22. Labārč. Reku mēs nokavēsim 22 minūtes un agregāts, man liekas, 22 kilonūtonu pisaku uzliks mums. Es neko nezinu, es biju tev līdzā, tu ņem uz saviem šito. Okay, kā es varu attaisnot tagad? Piedošanu. Pasaka, ka Guns atstāja savu maisiņu, tāpēc mums bija jāskrien pakaļ savu maisiņu. Fuj, viņa maisiņu. Ka viņš vainīgs. Tagad mums ir palikuši 250 km, 2,5 vai 3 stundas. Jāiet gulēt un rīt braucam mājās un būsim mājās rītā. Mēs esam
Polijā? Lomža, bomža. Lomžā, bomžā, kā Gunts saka. Esam ieradušies, ir 1:30 naktī. Ejam gulēt un rīt no rīta maucam tālāk. Pastāsim mūsu jauno spotu. Tu ir šis krūti. Te iztrīs, gults 2. Bet pastāšu šo toleti. Damn! Guņiks izlaiž savus dusmas beidzot. Guņš ar savu dēlu vienkārši mierīgs. Tik ļoti sāpēja. Jā. Ak, Dievs, mēs tev abi žāk. Glābiet bērns zvanīs, vai ne? Zvanīšu mentiem. Jā. Boja mentiem. Jā, Es boja. kodiem 911 ierakstāt būs. Mums zvanīs. Nopiens, Nu, nav. Kos ir ķīnietis. Ko darīja karostas pieturā? Es Pastāst nezinu, kamerā. par ko jūs runājat. Jēdzis gan mums baigi labi varēja pastāstīt, par ko tur. pilnīgi. Viņš perfekti zināja. Nu? Piezvanīšu, jēdzinu. Vai piezin. Ja man ir viņa numurs. Es reāli es nerubīju. Es nerūbīju vienkārši. Jē. Nu nav. Kas? Jau, 1, 2 ir normāli, viss iet. Tev būs jāgriež daudz, tu zini, ja? Tu gribi, lai es pastāstu, kā mums gāja braucienā? Kā man gāja braucienā? Beidzot, mēs dodamies mājās. Brauciens vienkārši izcils sacensībās, varbūt varēja labāk iet, bet ņemot vērā, ka man nebija nekāda treniņa sezona, jo man bija laust roku tie, kas zina. Un kopumā brauciens bija ļoti foršs. Patīk sacensības. Pirms pabūt arī ārzemēs. Nepatīk cīkie. Pārējais viss bija cool. Man patika ar komandu būt visu laiku tā kā kopā, un man patikās busu braukt. Sūrei? Jā, mums bija hīt reibumā, bet bija. Visumā brauciens man ir mazliet vīlums, jo pagājuši gadu Francijā, kad es biju pirmo reizi, tās emocijas un tā atmosfēra bija daudz jaudīgāka. Šogad ir bijis sliktāk laikapstākļi, lietus, mākoņains, mazliet augstāks. Latvijā pat bija labāks laiks, kamēr mēs bijām Francijā, Montpellierā. Jā, mazajiem jāmācās uzvesties. Nemāk neviens uzvesties no mazajiem. Ārčīs ir tik kaitini visu laiku, viņam arī jāmācās. Ko mazie dara, tu gribi, lai es visu pastāstu? Ew! Mazie vienkārši nemāk uzvesties, vienkārši neklaus vispārībā. Mūsdienās es nezinu, kas ir jādara, lai viņi mācītu, lai viņi klausītu mūs. Es nezinu. Vienkārši, tas jāpiedzīvo, es nevaru pastāstīt, uzvedās, tā kā mazs bērns, kā viņi ir mazs bērni, bet neklaus, skrien ārdās, bļaustās, mētājās jogurtiem, met pa logu ārā, tomāts, olas un visādi šādas lietas. Mēs tā nedarījām. Nē, mēs tā nedarījām, tiešām mēs tā nedarījām. Kādas ir tavas sajūtas, ka šīs ir tavas pirmās un pēdējās braucienas? Man sajūtas ir nekādas. Nav bēdas, nav... Nē, tāpēc, ka es visus izplānoju. Ja es nereāli labi iemācīšos braukt, un jūs visi redzēsiet, kā es mēru Liepājā, uztaisīšu triple backflip vipu, tad es atkal braukšu ar busiņu. Viena lieta, ko es atcerēšos ilgi un dikti, ka Gunts nemāk spēlēt cūks. To es noteikti atcerēšos visu mūžu. Reāli. Manā atmiņā paliks, kā Brūss iemauts kanālā. Un kā Sandols braukāja. 2 lietas paliks atmiņā. Man visticamāk paliks atmiņā, kā es pārdevu Prime vienam puišelim pa 20 eiro pustukšu. Es neesmu baigi lepns par to, bet viņam kaut ko vajadzēs iemācīties no tā. Viss normāli. Kokam. Ai, bļa.
acis. Nav pats, es tikmaz zinu. Jā, tik labs kadrs. Jā. Tas ir sāp galva viņai mīli. Jā. Sencīts vienkārši. Štikt man olas. Olas pret to metāls biežāk. Twin turbo diesel. 4 benzīns, tur nepēma pēkšņi. Kas te mums pa lietām notiek? Ja nav eļļa, tad nav kam tecēt, apakšā nebūs peļķīts. Mūsu gadījumā tā ir viss kārtībā. Nekas nešļāks. Jā, nekas netecēs, jo nav vienkārši eļļa. Būtu riktīgi stulbi, ja viss tā skaņa, kas tur bija, ir no tā, ka eļļa nav, nevis no gultņa. Kas tas pa amatieriskumu, Džeki? Kādā ziņā? Nav eļļa? Ka nepārbaudījām jau cik dienas apakaļ. Nav man mašīna. My point being. Nav man mašīna, kāpēc man jāpārbauda eļļas šai mašīnai. Mēs paņēmām viņu noīrēt, viņai jābūt tehniskā stāvoklī bez eļļas sēšanām, bez nekā. Mēs nobraucam un neko nedomājam. Tā jābūt, jā. Jā. Baigi sūp, ka tur iet kondišķis maksimālo, bet dušas ir vaļā. Tūlīt eļļa ielies, lai neuzsprākst mašīnu un ieiesim Primā. Prim, KSI, KFC, CSI, PSI. Man liekas, es varu sākt savu candy shop karjeru. 5,69 tas ir eiro, 27 latviešu naudā, un Latvijā viņi pa lielam 3 eiro maksimā. Tikā Gunčs man teica, ka tu tā prātīgi brauc tēt ārčīs stūries. Es novēlu tev visu labāko un šālai dillēs. Nu, ne, paldies. Paldies. Paldies jums visiem, ka jūs bijāt ar mums, bija ļoti forši. Un sekojot vēl līdzi, mēs zinām, pie kā mums strādāt, un mēs tikai kļūsim labāk un nepadosimies. Paldies!